Draugi, priecājos visus redzēt šajā vakarā, kad mēs atkal esam pulcējušies uz kārtējo meditācijas vakaru. Un šajā vakarā es gribu savās pārdomās padalīties ar jums ar tematu, kas jau ilgstoši kaut kā manā galvā cirkulē, bet kuru es ļoti labi apzinos, ka tas ir ļoti plašs temats, un es uzreiz gribu pasvītrot, ka es nemēģināšu viņu šovakar pilnībā izsmelt un sniegt kādas galējās atbildes. Bet es gribu, ka mēs par to aizdomājamies, jo cilvēkiem tas rada daudzus jautājumus. Šis temats saistās ar jēdzienu predestināciju vai tātad iepriekš nolemtība. Teoloģijā pazīstam mēs šo jēdzienu, un tas ir bijis arī filozofijā vienmēr ļoti karsts kartupels. Cilvēki daudz par to ir runājuši, domājuši. Ko nozīmē predestinācija? Viens no tādiem vienkāršākajiem veidiem, kā to saprast, ir, ka cilvēki pieņem vai domā, ka šajā pasaulē notiekošie notikumi ir jau iepriekš nolemti, iepriekš zināmi. Predestinācija nozīmē, ka mums ir jau zināms virziens vai mērķis, destination, kā angļi to sauc, tātad tas mērķis, kuram mēs pretī virzamies. Un mēs dzīvojam, mēs pieņemam savus lēmumus, mēs izdaram savas izvēles, bet, saka predestinācijas pārstāvi, īstenībā šajā pasaulē notiekošais jau ir iepriekš nolemts. Protams, ikdienā mēs to nesaucam šādā vārdā, kādreiz mēs runājam par likteni, kādreiz mēs runājam par to, ka ir notikumi, kuri tātad, jā, mums ir jau iepriekš nolemti un paredzēti. Bet tas, par ko es vēlos šodokar aizdomāties, ir tieši no, arī no tāda meditācijas pieredzes viedokļa mēģināt atrast kaut kādu pagaidu atbildi, kā mēs varam pret šo lietu attiekties. Kā jums liekas, vai jūsu dzīve ir jau iepriekš nolemta? Vai jūs varat viņu ietekmēt? Cik lielā mērā jūs varat viņu ietekmēt? Un kā tas iet kopā ar visu to, ko mēs šajā pasaulē zinām? Tātad šaurākā nozīmē kristīgajā teoloģijā predestinācija ir tātad mācība vai teorija, ka jau iepriekš ir zināms, vai mēs būsim debesīs vai ellē. Ļoti vienkārši, tāpēc mums ir divi virzieni, kuros mēs varam nonākt, un jau šobrīd tas ir skaidrs. Mēs vienkārši realizējam savu likteni. Nu, un plašākā nozīmē tā tad stāsts par to vispār, kas šajā pasaulē notiek, un cik lielā mērā šī pasaule ir jau iepriekš prognozējama un zināma. Un es domāju, ka šeit mums ir divas lietas, par ko es gribu pašā sākumā parunāt. Viena lieta ir, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā mēs daudz ko esam mācījušies no zinātnes. Un mēs esam iemācījušies to, ka zinātne mēģina atklāt nemainīgas kopsakarības vai likumsakarības starp notikumiem šai pasaulē. Un viņai tas šķiet vismaz dažās jomās tīri labi ir izdevies. Proti, mēs zinām, kādas kopsakarības valda. Un ir sevišķi tādos kontrolētos apstākļos, kur mēs veicam kādu eksperimentu, mēs varam samērā labi prognozēt, kā lietas notiks. Un laba zinātniskā teorija ir tieši spēja aprakstīt cēloņus un sekas un saprast, ka šajā pasaulē lietām vienmēr ir cēloņi un katram cēlonim ir sekas. Un tas nozīmē, ka ja vien mēs zinām šīs lielās likumsakarības, kā šī pasaule ir būvēta, tad mēs varam prognozēt lietas, tad mēs varam zināt, kā lietas notiek. Nu, viss vienkāršākie piemēri, protams, ir fizikā, mehānikā, kur, teiksim, ja tu ar vienu lodīti trāpi citai lodītei un zini visus parametrus, tad attiecīgi tu var prognozēt, kā tās lodītes uzvedīsies. Bet, kas ir interesanti, tad līdzīgus, kaut kā līdzīgus likumus, zināt, mēģina arī piemeklēt vai atrast vai atklāt attiecībā uz cilvēku, uz cilvēka uzvedību, uz to, kā cilvēks šajā pasaulē reaģē uz lietām un reaģēs uz lietām. Un tāpēc mums ir tāda bieži vien sajūta, ka zinātne mums māca striktu determinismu, proti pārliecību, ka ja vien mēs zinātu visu, kas šajā pasaulē šobrīd, šai mirklī notiek, ja mēs zinātu, kur atrodas visi atomi un elementāri daļiņas, un mēs varētu to visu kaut kā tā pārskatīt, tad mēs pavisam noteikti varētu pateikt, kas ar šo pasauli notiks nākamajā mirklī. Mums ir zināmi likumi, pēc kuriem šī pasaule darbojas. Un tas ir, kas ir determinisms, ideja par to, ka tas, kas ar mani notiek šobrīd,
ir visu iepriekšējo notikumu sekas. Tātad dzīvē nekas nenotiek tāpat vien. Viss ir pakļauts zināmām likumībām. Un kāpēc, lai mēs iedomātos, ka ja viss visums ir pakļauts likumsakarībām, kāpēc, lai mēs iedomātos, ka tas 1,80 m garais radījums, kas te saigā pa zemes virsu, nav tam pakļauts, tas būtu tā ļoti jocīgi no zinātniskā viedokļa. Līdz ar to mēs varētu sacīt, ka droši vien arī tas, ko mēs kā cilvēki gribam, domājam, daram, kādas izvēles mēs izdaram, ir zināmā mērā jau iepriekš noteikts. Un tas ir viens iemesls, kādēļ cilvēki kādreiz aizdomājās par šo likteni, tīri intelektuāli, domādami par to, ka vai tas nav tas, ko zinātne mums māca. Protams, jūs uzreiz teiksiet, jā, bet es esmu lasījis par kvantu fiziku, es esmu lasījis, ka tur tajās mazajās elementāra daļiņās, tur visi tie principi ir savādāk un tā tālāk. Un, ja jūs parunāsiet ar kādu kvantu fiziķi, tad jūs redzēsiet, ka tā tas tiešām ir šajā mazajā mikroskopiskajā līmenī. Taču tiklīdz mēs runājam jau par atomu, tiklīdz mēs runājam vēl jau vairāk par kādu atomu kopumu, tā tur visa tā nenoteiktība pilnīgi pazūd, un to var ļoti eleganti matemātiski pierādīt, proti, ka fiziķiem varētu tiešām būt grūti noskaidrot vienlaikus ātrumu un atrašanās vietu kādai elementārai daļiņai, bet viņiem nav problēmas noskaidrot, kur atrodas atoms. Nemaz nerunājot par lielākiem objektiem. Tas nozīmē to, ka ir stipri pārspīlētas tās runas, ka kvantu fizika mums tagad atceļ determinismu principu. Īstenībā šī pasaule darbojas pēc visnotaļ striktiem zinātniskiem likumiem. Kā tas iet kopā ar to, ka mēs esam cilvēki, no kuriem tiek prasīta atbildība par mūsu lēmumiem? Vai mūsu lēmumi var būt brīvi šādā pasaulē, kura ir likumsakarību pilna? Kā tas iet ar to kopā? Bet otra tēma, kas arī mūs atved līdz liktenim, līdz tai sajūtai, ka mūsu dzīvē ir kāds jau iepriekš nolemts mērķis, tā ir atkal pilnīgi pretēja lieta. Proti, tāpat kā mums ir tāda zināšana un varbūt sajūta, ka visi ir likumsakarīgs, no otras puses es domāju, ka nav neviena cilvēka, kas savā dzīvē nebūtu piedzīvojis arī ļoti jocīgas situācijas, kuras mēs tikai ar ļoti lielu intelektuālu piepūli varētu nosaukt par nejaušām sakritības lietām, bet kas daudzajādā ziņā mūsu apziņai atklājas kā kaut kas ļoti loģisks un reizē ļoti mērtiecīgs. Es runāju par notikumiem, ko daudzi cilvēki ikdienas valodā sauc par brīnumiem, par ļoti jocīgām kopsakarībām, kuras it kā dzīvē ik pa mirklim notiek. Un pa daļai cilvēki runā par likteni tieši šādos gadījumos. Piemēram, kad ar cilvēku notiek kaut kāda nelaime vai gluži otrādi kaut kas, protams, ļoti labs, un mēs redzam, ka, lai tas varētu notikt, bija jānotiek tik ļoti daudziem apstākļiem, jāsavīs kopā. Ka tas nav tā, pašsaprotam. Tas īstenībā tur ir jānotiek ļoti daudz kam, lai lietas nostātos vienā vai otrā secībā. Ja? Kur, piemēram, cilvēki trīs gadus, bet trīs reizes pēc kārtas cieš autoavārijā vienā un tai pašā datumā, vai, piemēram, teiksim, tu ej pa ielu un visiem visi kārtībā, bet ieģels krīt no jumta, un tas patiešām ir arī reālos gadījumos tā bijis, ieģela gabals atdalās, krīt no jumta un trāp tieši tev virsū, un tu vari rēķināt matemātiski, cik tā ir maza iespēja, ka tieši tajā brīdī tieši tu tur esi apakšā. Un, protams, vistrakākais ir, ka cilvēki jautā, kāpēc tieši man? Jo viņi vēl varētu pieļaut iespēju, ka, teiksim, tas visā visumā pasaulē notiek, bet kāpēc tieši es tur biju un kā tas tā sanāk, kad beigās izskatās, ka man tur vajadzēja būt. Un tad mēs sakam, tas ir eventuāli liktens. Tas ir kaut kas, kas ir ierakstīts zvaigznēs. Kā islama poēzijā tiek rakstīts, ja, ka tas ir rakstīts jau iepriekš uzrakstīts to spalvu, un spalva jau ir pacelta, un teksts jau ir nožuvis, vai ne, un mēs vienkārši dzīvojam šajā pasaulē, un mēs īstenojam to, ko Dievs ir paredzējis. Lūk, gan likumsakarības, gan brīnumi liek mums jautāt, kas tad īstenībā šajā pasaulē notiek, un vai mēs tajā varam justies brīvi, kā tad mēs vispār to varam saprast. Jo no vienas puses tā tad ir šī sajūta, ka ir kaut kāds liktenis.
tas ir tā kā loģiski pēc zinātnes, un no otras puses tas ir arī kaut kā brīžiem liekās tik acīmredzami. Bet no otras puses, es domāju, mēs visi pazīstam šo subjektīvo sajūtu, ka mēs pieņemam lēmumus, ka mēs izdaram izvēles, ka jūs esat izdarījuši izvēli šovakar būt šeit, neskatoties uz laika apstākļiem un vispārējo, un ka jūs visticamāk varējāt arī neatbraukt šeit, un ka tas gluži nav tāds absolūti dzelžaini determinēts process, kā mēs varētu to domāt. Un pie tam nejauciet šeit dažkārt arī psiholoģijā un visu citur tiek runāts par to, ka mēs varam diezgan labi aprakstīt cilvēku uzvedību un prognozēt cilvēku uzvedību. Bet nejauciet to ar to, ka mēs esam iepriekš nolemti. Jo, piemēram, mēs varētu samērā droši prognozēt, ka šovakar jūs iesiet gulēt un droši vien, ka gulēsiet uz spilveni, uzlikuši galvu, varbūt daži nē. Bet tas nenozīmē, es varu to diezgan labi tā kā prognozēt, bet ja jūs ļoti iespītēsities un teiksiet, mācītājs teica, ka es iešu gulē šovakar un es pierādīšu, ka es esmu brīva būtne, jūs varat arī negulēt manas pēc. Respektīvi, tas, ka cilvēki rīkojas loģiski, tas, ka mēs varam prognozēt, ko viņi darīs, diezgan ticami, vēl nenozīmē, ka principā viņi nav brīvi, ka viņi nevar pieņemt lēmumus. Viņi vienkārši pieņem varbūt ļoti loģiskus lēmumus, bet ja viņiem vajadzētu, viņi varētu pieņemt citus lēmumus. Tāpēc tas lielais jautājums ir, ko mums darīt ar šo sajūtu un izjūtu, ka ir liktenis no vienas puses un ir mūsu izvēles no otras puses. Kā to Ko ar to iesākt? Jo, ja ir manas izvēles, tad kas ir liktenis? Un kā tad man to saprast? Un savukārt, ja man nav šīs izvēles, tad par ko mēs vispār runājam kaut kādā morālā līmenī? Jūs zināt, tie, kas filozofiju esat vairāk par to lasījuši, ka tas ir tas centrālais jautājums. Ja cilvēkam nav brīvas gribas, tad īstenībā viņam nav arī atbildības, viņam nav... Mums nav iemesla uzslavēt cilvēku, kas labi rīkojās, un mums nav iemesla sodīt vai nopelt cilvēku, kas slikti rīkojās, jo patiesībā tas cilvēks jau pats neko nav darījis. To nosaka viņa iepriekšējā pieredze vai ārēji apstākļi, bet mēs tad varam vainot, teiksim, nezinu, viņa vecākus, bet mēs nevaram vainot cilvēku pašu par to, ko viņš ir darījis. Nu jā, un kā mēs varam to mēģināt saprast, kā mēs varam tam tuvoties. Man ir kaut kāda tāda iekšēja, nezinu, bet tā ir tāda determinēta vajadzība par šo lietu mazliet parunāt, lai meklētu, lai iedotu jums arī iespēju padomāt par šīm tēmām, jo man liekas, ka kaut kur dziļumos cilvēki ar šiem jautājumiem nodarbojas. Kā to saprast no teoloģiskā un arī no tāda tīra saprāta viedokļa? Un es gribētu vispirms jūs samulsināt līdz galam un teikt, ka vienalga, kuru no šīm divām alternatīvām jūs, jo pirmā brīdī tas liekas, ka tā ir alternatīva. Vainu. Vainu pasauli strikti noteikti, un tai skaitā arī mana rīcība. O, kas varētu manu rīcību noteikt? Mani gēni, mani instinkti, mana bērnības pieredze, viss tas, ko es esmu mācījies, kā man apkārtējā pasaules man atstāja iespēja. Tas nosaka manu uzvedību, ne? Tas nosaka to, kā es rīkojos. Vai nu tā tad viss ir determinēts, ieskaitot manas izvēles, un tā ir tikai ilūzija, ka es varu izdarīt izvēli. Vai atkal otrādi ir mana izvēle, bet tad jautājums, kur ir liktenis. Kādā veidā tad mēs varam sacīt, ka šajā pasaulē valda kārtība, ja mēs katrs varam to apiet, vai tas tad nozīmē, ka likteņa nav, ka nekādas tādas iepriekš noteiktības nav. Bet es gribētu jūs samulsināt un vēlreiz sacīt, ka vienalga, kuru no šīm alternatīvām mēs izvēlētos, īstenībā katrai no tām būtu savas priekšrocības un savi trūkumi. Piemēram, es jums izstāstīšu interesantu lietu no vēstures. Viena no galvenajiem kristīgajā baznīcā, viens no galvenajiem novirzieniem, kas aizstāvēja predestinācijas vai šo iepriekš nolemtības mācību, bija kalvinisti, Žana Kalvina sekotāji. Protestanti, ļoti daudzajādā ziņā līdzīgi luterāņiem ar dažām niansēm, bet tas, ko viņi sacīja, ir, ka mums ir jāņem nopietni Dievu visu varenība, un ja Dievs ir visu varens un visu zinošs, tad par ko jūs runājat? Un, protams, ka viņš jau tagad zina, ar ko beigsies mūsu dzīve, un viņš jau kaut kādā ziņā ir nolēmis to, ar to, kā viņš šo pasauli ir iekārtojis, un ar to, kādus mūsu katru viņš ir radījis. Līdz ar to mēs jau zinām, ka
Dievs ir nolēmis, kuri ies uz kurieni, ja tā drīkst teikt, uz augšu vai uz leju. Un mēs vienīgais varam to tā konstatēt. Un citi teologi un grupējumi viņus par to tur tā kā neatbalstīja un teica, ka tā lieta nav tik vienkārša. Bet kas, ko es gribēju pieminēt? Kalvinisti paši uzskatīja un uzskata līdz pat šim mirklim, ka šī predestinācijas ideja ir ārkārtīgi mierinoša. Es gribētu mazliet, ka jūs arī par to aizdomājaties. Viņi sacīja, ka pieņemt to, ka Dievs visu ir iepriekš nolēmis, un viss notiek tā, kā Dievs ir lēmis. Tā nav obligāti briesmīga lieta, kā varbūt dažiem tas izklausās. Šausmas, es vairs neko nevaru, nekas nav atkarīgs no manis, viss ir iepriekš nolēmis, vai ne, mēs te dzīvojam, viss ir bezjēdzīgi. Nē, viņi teica. Tā ir brīnišķīga lieta. Tā ir brīnišķīga lieta, jo tas nozīmē, ka ar tevi nenotiks nekas, kam nav jānotiek, un viss, kas ar tevi notiek, ir tā, kā tam ir jānotiek, un ja tu vien esi normāli domājošs cilvēks, tad tu sapratīsi, ka īstenībā tā ir ļoti nomierinoša, pārliecību dodoša ideja vai ticība. Jo tad tu saproti to, ka, piemēram, ja tu ej karā, un tev nāk pretī ienaidnieks, tu zini, ka tā lode, kas nav tev domāta, tevi neskars. Un atkal no otras puses, ja tev būs šī diena nolemta pēdējā, tad viņa būs pēdējā vienalga, vai tu iesi kara laukā, vai tu stāvēsi, norobežojies no visiem kaut kādā ziloņkaula tornī, kur tu mēģinās sev pasargāt. Īstenībā nebaidies, jo viss notiek tā, kā tam ir jānotiek. Tu drīksti nedomāt pārāk daudz par to, kas notiks vai kas ir noticis, jo tu zini, ka viss ir Dieva griba, viss ir Dieva lēmums. Savā ziņā, draugi, es patiešām domāju, ka ir vērts kādreiz dzīvē par šo te koncepciju tā mazliet aizdomāties, ka tas, ka visi dzīves notikumi varētu izskatīties līdzīgi lielai plūsmai, kurā mēs vienkārši tiekam nesti, neobligāti ir kaut kas slikts. Ja mēs, piemēram, šai plūsmai uzticamies, tad, kā mēs runāsim mazliet vēlāk varbūt, tad īstenībā tas ir ļoti mērinoši un ļoti atbrīvojoši. Un tāpēc, piemēram, viens no islama, teiksim, tur karavadoņiem savā laikā sacīja, ka viņš labprātāk satiktos kaujas laukā ar, cik viņš tur teica, 10 vai 100, es mūžīgi nevaru atcerēties, bet lielu skaitu katoļiem nekā ar vienu kalvinistu, kurš ir pārliecināts, ka viņš īsteno Dievu gribu. Ja? Jo mēs, ka pret to nav variantu, viņš vienkārši nāk tev virsū. Un viņš vienkārši zina, ka viss notiks tā, kā tam ir jānotiek. Bailes ir izterepētētas ārā. Tieši tāpat, kā mums vairs nav Dievam nekas jāpierāda, mums nav jāizpelnās ne debesis, ne elle, jo mēs zinām, ka vienalga notiks tā, kā Dievs ir lēmis, un mēs varam būt vienkārši cerīgi, ka Dievs mums būs lēmis labo lietu, un mēs esam pateicīgi par to, un tāpēc mēs varam dzīvot. Un no šajienas radās arī šī te kalvinistiskā attieksme pret dzīvi, kur būtībā mūsdienu kapitālisms ir tiešais rezultāts. Ja? Mēs vienkārši dzīvojam šajā pasaulē un panākums šajā dzīvē uzskatam kā tādu netiešu norādījumu, ka varbūt tiešām mēs neejam uz galu, bet mēs ejam uz kaut kādu labu nākotni. Un no otras puses iedomājieties, ka mums visiem ir absolūta brīvība un nekas nav noteikts. Īstenībā viss ir mūsu rokās. No vienas puses tā ir brīnišķīga lieta, vai ne, es varu veidot savu dzīvi, viss ir manās rokās. Bet, nu, ja es esmu daudzans godīgs, tad tas nozīmē, ka ir šajā pasaulē kādi 6-7 miljardi arī brīvu cilvēku, ko neviens nekontrolē, ne Dievs, ne kāds cits lielums, ne spēks, vai ne. Un nonākos ar šiem 7 miljardiem cilvēku, es pieši saprotu, ka ir vienkārši bardaks. Tāpēc, ka, lai ko es izdarītu, mana izvēle saskarās ar tūkstošus un miljonus citām izvēlēm, un beigās, vienalga, es šajā pasaulē neko nevaru nogarantēt. Jo pat, ja man ir brīva griba, tas nenozīmē, ka viss notiks tā, kā es gribu. Un es varu, piemēram, visu savu mūžu izdarīt vispareizākās izvēles. Un kā cilvēki kādreiz saka, es esmu labs cilvēks, es nevienam pār neesmu darījis, es vispār esmu dzīvojis pēc savas labākās sirdsapziņas. Un viens atbrauc un pārbrauc pāri man ar omnibusu, ja, un izbraukā mans redīs un tomāts. Un es vienkārši esmu šokā, jo šajā pasaulē
notiek kaut kas pilnīgi negaidīts un nekontrolēts. Kāda jēga man censties, ja tas vienalga neko negarantē? Bet savukārt, ja tas garantē, tas nozīmē, ka, ja es izdaru pareizi izvēli, tad turpmāk process ir determinēts. Turpmāk vienmēr rezultāts būs labs. Es saprotu ideju. Katra no šīm alternatīvām, bieži vien tikai tāpēc mums liekas kaut kā pievilcīga vai atbaidoša, ka mēs neredzam viņas otras puses. Mēs neredzam to, ka īstenībā daudz kas ir atkarīgs no tā, kā mēs vispār pret lietām attiecamies. Kā mēs viņus izvēlamies redzēt, kā mēs viņus izvēlamies uztvert. Nu lūk, un tāpēc mans jautājums, ko iesākt, un kā mēs varam mēģināt uz šiem jautājumiem atbildēt. Un, ziniet, pa daļai mana atbilde ir tāda, un vēlreiz atkārtošu, ka es nepretendēju atrisināt šo dilemmu, kas ir nodarbinājis daudz spilgtākus prātus gadsimtiem ilgi. Tas, kas manuprāt ir tā darba hipotēze, par ko ir vērts domāt un ko manuprāt arī tas meditācijas un klusās lūkšanas ceļš mums māca ir. Ka kādējo reizi šeit mēs esam sadūrušies ar to, ka mūsu prāts mēģina realitāti ielikt kaut kādās kastītēs. Un īstenībā varbūt tas labākais risinājums, mīļie draugi, nevis pieņemt kādu no šīm galējībām vai mēģināt viņus kaut kā tā primitīvi sastellēt kopā. Bet saprast, ka pasauli, kurā mēs dzīvojam, ir tiešām ļoti interesanti veidot. Un tas ir, par ko es gribēju īstenībā šodien runāt un dažas lietas jums likt pie sirds. Un proti, es gribētu, lai jūs kopā ar mani padomājat, ka tas, ka šī pasaule ir striktu likumu, fizikas likumu, ķīmijas likumu, whatever kādu likumu, strikti šo kopsakarību noteikta. Tādā ziņā, ka šīs kopsakarības vienmēr ir spēkā. Nenozīmē, ka šī pasaule dod mums iespēju iepriekš paredzēt, kas tajā notiks. Un man liekas, ja cilvēks tā labi to aptver, tad daudzi tie jautājumi un tās kastītes sāk šķobīties, un mēs saprotam, ka tas viss ir daudz interesantāk, nekā mums liekas. Proti vēlreiz, es uzskatu, ka šī pasaule darbojas pēc ļoti skaidriem likumiem. Bet es jums izteikšu apgalvojumu, ka mēs neviens nespējam nekā savādāk pateikt, ar ko beigsies mūsu dzīve, kā nodzīvot šo dzīvi, kā pilnā mērā viņā būt klāt un izdzīvot visu to, ko šī dzīve nozīmē, arī tai skaitā mūsu agoniju, mēģinot pieņemt pareizos lēmumus un izdarīt pareizās izvēles. Un lai jums pastāstītu, ko es ar to domāju, es lietošu ļoti vienkāršu piemēru. Jūs visi zināt, kas ir metamais kauliņš, vai ne? Un metamais kauliņš ir ļoti interesanta lieta. Vai, teiksim, divi metamie kauliņi vai trīs, ja gribat salikt kastītē un visus pagrabināt. Un tad izbērt viņus uz galda. Metamais kauliņš, draugi, ir absolūti determinēta lieta. Nu, tur nav nekā tāda, kur mēs varētu teikt, metamais kauliņš domā, kā man uzkrist. Un tad viņš domā, es uzskatīšu uz divnieku, un tad viņš tur kaut kā tur kustās un uzkrīt uz divnieku. Protams, ka nē. Tā ir tīrākā fizika. Un tad es varētu jums pajautāt jautājumu. Un iedomājieties, ka man ir kaut kāda kārbiņa, es tajā ieberu trīs metamos kauliņus, es viņus sakratu un beigās es viņus izberu šeit uz grīdas. Sakiet man lūdzu, vai es varu zināt, kādas teiksim, nu, nosacīt, pirms es esmu viņus izmetis, es pietīju tādā brīdī, ka es viņus jau, teiksim, esmu palēts vaļā no savas kārbiņas, vairāk es uz viņu fiziski neiedarbojos. Vai es varu zināt, kādi cipari uzkritīs? Vai es varu to zināt? Un, ja jūs esat tādi domājuši cilvēki, tad jūs teiksiet, nu, protams, mācītē, ka jūs varat zināt. Jo, nu, protams, tas ir vienkārši ļoti sarežģīti to pateikt tādā ziņā, tāpēc mēs spēlējam spēlītes kādreiz vai ne, un tos metamos kalviņus metam, lai tur cirku spēlētu vai riču raču, ja neko citu. Tad kas ir tas, kāpēc es saku, ka mēs varam to pateikt? Tāpēc, ka mēs taču zinām likumsakarības. Mēs varam mēģināt izrēķināt. Mēs varam mēģināt aprēķināt, kā viņi izkritīs, vai ne? Kādā veidā viņi nostāsies savā vietā. Tad lūk, tas, ko mums māca gan matemātika, gan fizika, ir viens ļoti interesants fakts.
Proti, ja tie kauliņi būs kaut vai trīs un vairāk, mums būs ļoti lielas problēmas. To, kas ar viņiem notiks, kaut kādā veidā izrēķināt ar formulas palīdzību. Mēs faktiski nevarēsim izveidot dzelžainu formulu. Tas, ko mēs varēsim mēģināt izdarīt, mēs varēsim mēģināt tos kauliņus izmest virtuālajā realitātē. Mēs uztaisīsim datoru, kas tagad simulēs visu to situāciju, kā tie kauliņi tur savā starpā sadurās, kā viņi atlec pret grīdu, un mēs izrēķināsim beigu beigās, nu, ka būs tieši tādi trīs cipari. Bet tas, ko jums ir jāsaprot, draugi, ir, ka tanī brīdī, kad mēs sakam, mēs varam izrēķināt, kā tie kauliņi nokritīs, caur to, ka mēs datorā nosimulējam viņu kustību, tas nozīmē, ka mēs nevaram pateikt, kā tie kauliņi nokritīs, izņemot, ka mēs esam viņus izmetuši. Vai nu fiziskajā realitātē mēs viņus izmetam un vienkārši paskatāmies, kas sanāk, vai mēs uzkonstruējam mega konstrukciju un izmetam viņus virtuālajā realitātē, atkal iziet viss process, varbūt ātrāk pat, un rezultātā mēs saņemam atbildi. Bet mēs esam viņus izmetuši. Es nezinu, piedodiet, ka es tik sarežģītu šo. Bet vai jūs jūtat to, ko es gribu pateikt? Ka pat šāda salīdzinoša vienkārša sistēma, kā metamais kauliņš, kas ir pilnīgi determinēta, bez problēmām, viņa neļauj mums nekā savādāk pateikt, kas beigās notiks, kā vienkārši paskatoties, kas tad notiks. Ja? Un tas nozīmē vienu ļoti interesantu lietu, draugi, ka mēs dzīvojam pasaulē, kura patiešām ir eventuāli likumsakarība pilna. Tas nozīmē, ka šajā pasaulē mums nav iemesla uzskatīt, ka viņa ir haotiska, ka Dievs katru mīļu brīdi atceļas sevis paša radītos likumus un ka mēs īstenībā nezinām, kas notiks tādā veidā, ka mēs nezinām, kādus likumus Dievs izmantos, lai notiktu kaut kas tuvākajās dienās vai mirkļos. Pasaule ir strikti noteikta, bet mēs nezinām viņas rezultātu. Un tas senais fiziķu sapnis, ka, ja es varētu nofiksēt visu, kas pasaulē notiek, es zinātu, kas notiks nākamajā mirklī, ir tikai sapnis. Jo, lai es zinātu, kas nākamajā mirklī notiks, man ir vajadzīga šāda pasaule, jo viņa vienīgā zina atbildi. Un jūs teiksiet, bet es varu datorā uztaisīt visu pasauli. Nē, jo šis dators ir daļa no pasaules. Lai uztaisītu tādu datoru, kas ir spējīgs, palaist šo pasauli simulācijā, viņš nevar būt daļa no šīs pasaules. Viņam jāstrādā ātrāk pašam par sevi. Līdz ar to tas ir tas savādais moments, ka tik līdz notikums ir noticis, mēs varam teikt, aha, nu skaidrs, nu protams, nu, viņš notika tāpēc un tāpēc un tāpēc. Tas viss bija iepriekš paredzams. Bet ja es jums jautāju, kas ar jums notiks pēc nedēļas, Tad jūs teiksiet, nu skatīsimies, es varbūt atnākšu uz meditācijas vakaru, ja es nebūšu noguris no viņa filozofiskajām nesaprotamajām koncepcijām. Bet tā citādi, es nezinu, kas ar mums notiks. Mēs izejam ārā, ir rudens, krīt lapas, vai ne? Un mēs varētu sacīt, nu reku nokrita lapa. Un mēs sakam, nu skaidrs, vai ne? Viņa tur krita, viņa tur virpuļoja, uzpūt vēl vējiņš, lietus lāsīt trāpī, viņa nokrita tieši tur, kur vajag. Viss ir skaidrs, viss ir determinēts. Bet es jums jautāšu, kur nokritīs šī lapa, kas tur vēl karājās, jūs sāksiet mazliet klepot, tāpēc, ka īstenībā nav iespējams uz to jautājumu atbildēt. Jo kas to zina, kas notiks tajā brīdī, kad viņa kritīs? Un kas to visu var ietekmēt? Varbūt lidos putnas garām un kā reizi. Visu to trajektoriju izmainīs. Visi putni jāņem vērā, visi vēji jāņem vērā, visas vētras jāņem vērā, bet jūs jau zināt, kā mūsu meteorologiem iet ar to, ka viņi visu varētu zināt. Starp citu, viņi iemācījušies šo to, bet vienalga viņi nezina, kas pūtīs te mums tiešais logu. Tāpēc, ja kāds grib zināt, kas notiks nākotnē, viņš ir bezspēcīgs arī tad, ja visas likumsakarības ir zināmas. Un tāpēc tas ir tas paradoks, draugi, ka uz pagātni viss ir gudri. Skatoties uz pagātni, viss ir skaidrs, viss ir izskaidrojums, un es būtu pirmais, starp citu, kas sacītu, ka es arī savā dzīvē neesmu sastaps situāciju, ko es nevarētu izskaidrot. Bet es esmu pavisam noteikti sastaps situācijas, kas nav tipisks. Un mana definīcija attiecībā par to, kas ir brīnums, ir tieši tas, ka dabiski rezultāti
es atvainojos, dabiski cēloņi, tātad nu, vienkārši kaut kāda tāda situācija, normāla situācija, viņa atrisinās ļoti negaidītā veidā. Un tas ir, ko es esmu piedzīvojis. Es pieņemu, ka arī jūs esat to piedzīvojuši. Ko es ar to gribu sacīt, ir, ka nevis determinismu likumi tiek atcelt, bet tiek atcelts tas, ka mēs nevaram noprognozēt, kas īsti notiks. Mēs nevaram īsti to noprognozēt. Un mēs varam sacīt, nu, piemēram, ja es iedzeru šīs zāles, visticamāk man vajadzētu palīdzēt tai lietai. Bet jūs zināt, ka var gadīties tā, ka tas nepalīdz, iesākās kaut kādas reakcijas un viss ir pilnīgi pretēji. Ja es nopirku šo lietu, tam vajadzētu novest pie viena rezultāta, bet tas noved pie pavisam citu rezultātu. Es eju uz satikšanos ar vienu cilvēku, bet rezultātā es satieku citu cilvēku un viss mainās. Lietas notiek savādāk, nekā mēs gaidam. Un ja jūs tā padomājat, tad brīnumi ir ļoti pašsaprotama lieta, draugi. Brīnumi nenozīmē obligāti, ka dabas likumsakarības tiek atceltas, ir daži, kas tā uzskata, ka tā to ir jādefinē. Bet es brīnumu gribētu definēt kā notikumu, kuru tu neesi gaidījis. Notikums, kas pēc tam ir loģiski izskaidrojams, bet ko tu gribēdams nebūtu dabūjis gatavu, ja tu, piemēram, mēģinātu viņu noorganizēt. Ja? Teiksim, pretējs piemērs, ja? Jūs ļoti gribētu, lai no koka tā lapa nokrīt tieši šeit. Es jums iedodu pāris ventilātors, vēl kaut ko. Nu tagad, davai, panāksim, ka viņi tur nokrīt. Šausmīgi komplicēts uzdevums. Vai ne? Bet tā viņi vienkārši virpuļo un viņi nokrīt tur. Un tu skaties, viņi tieši tur, kur viņai vajag būt. Respektīvi, dzīve uz atpakaļ skatoties ir pašsaprotami determinēta. Bet uz priekšu skatoties viņi ir maksimāli atvērti. Un tas atkal, tas nenozīmē, ka viņi ir haotiski. Tas nenozīmē, ka, piemēram, jūs nevarat būt droši, ka rīt no rīta pieceļoties sauli uzliks, un ka jūs rīt no rīta sagaidat, ka visi cilvēki pēkšņi sāks rīkoties pēc pilnīgi citiem psiholoģiskiem likumiem nekā līdz šim. Nē, viss ir determinēts. No otras puses, kas konkrēti ar jums notiks, ir atkarīgs no tik daudz faktoriem un tai skaitā no jūsu pašu, rīcības un izturēšanās, kā dzīve ir atvērta. Nākotne ir atvērta. Un tāpēc es pieturos pie domas, un tas jūs mazliet varbūt pārsteigs pat, ka šī pasaule ir brīva, neskatoties uz to, ka viņa ir determinēta. Proti tādā nozīmē, ka iespējams ne tikai mēs, bet arī Dievs uz mums skatās, un kopā ar mums viņš iet cauri šai pieredzei, kas ir šī pasaule. Proti, arī lielais metamo kauliņu meistars, kurš viņus ir izmeistarojis, kurš zina visas opcijas, kurš pārredz visu laukumu, zina visus likumus, visas kopsakarības, visu. Kaut kādā ziņā ļauj lietām notikt, lai redzētu, kas no tā sanāk. Un tas, kas būs sanācis, tas arī būs sanācis, tas ir tas mērķis. Es nezinu, vai tas jums palīdz, vai es kaut ko pilnīgi misterijosu šobrīd runāju. Bet tas nozīmē, draugi, mīļie, ka tas, kā mēs rīkojamies, tam ir ļoti liela nozīme. Un jā, paliek pāri tas jautājums par to, vai vispār es varu izdarīt brīvu izvēli. Un šeit es gribētu jums aicināt jūs aizdomāties, ka situācija pavisam traka, jo ko nozīmē brīvu izvēli? Ja cilvēks iedomājās, nu kā jūs teiksim definētu, ko nozīmē, ka tu pilnīgi brīvi izdari izvēli. Nu tā, brīva izvēle, brīva griba, iet vai neiet, ko darīt. Redziet, ja mēs sacīsim, ka jūs izdarot savas izvēles, vadaties no zināmiem motīviem, no zināmiem tādu aprēķinu, kā būtu pareizi, Tā jau tas viss izklausās aizdomīgi pēc determinismu, vai ne? Kādi motīvi būs jūsu galvā, tāds būs jūsu lēmums. Nu, glābiņš varētu būt tāds, ka kaut kur manī iekšā ir tāds gadījumu ģenerators, vai ne? Ka vienkārši nu, tāds gadījums ir, ka es izvēlos starp motīviem, bet nu, kaut kā tur ir kaut kā tāda pilnīgi neprognozējumība manī. Ka jūsos ir kaut kas, ko jūs nezināt, kāpēc jūs izvēlaties tā, kā jūs izvēlaties.
Bet es gribu jūs sabēdināt, ka ja jūsu izvēle ir pilnīgi bez cēloņiem, tad arī tas ir traki, iedomājieties. Jūs nezināt, ko jūs gribēsiet nākamajā mirklī. Tas nav atkarīgs ne no kādiem objektīviem apstākļiem, tas tur vienkārši kaut kā notiek. Ko mēs saucam par brīvo gribu, mīļie draugi? Ir tas, kad mēs dzīvojam šajā pasaulē. Protams, ka mēs vadamies pēc zināmiem motīviem. Protams, ka mēs vadamies pēc tā, ko mēs šobrīd zinām, ko mēs šobrīd redzam. Un tādā ziņā mēs esam daļa no šīs determinētās pasaules. Bet ko mēs saucam par brīvo gribu, ir, ka katrs no mums, saskaroties ar to savu subjektīvo pieredzi, kas mūsos ir, mēs pieņemam lēmumus, kurus citiem nav iespējams prognozēt, un kas šādā nozīmē ir mūsu lēmumi. Un pieņemot šos lēmumus, mēs iejaucamies sistēmā, mēs panākam zināmas izmaiņas. Ar to es gribu sacīt, draugi, ka jautājums par to, cik mūsu griba ir brīva vai nav brīva, nav jāskatās tādā metafiziskā līmenī, kad nu, vai vispār ir iespējama brīvība, bet tas ir jāskatās ļoti praktiskā līmenī. Cilvēkam būt, tas nozīmē dzīvot, redzot šo realitāti daļēji, un šajā daļējā realitātes skatījumā izdarot izvēli, kura izriet no tā, ko es redzu, ko es zinu, kas šobrīd ir manā rīcībā. Tātad brīvā griba nozīmē ne tik daudz, ka viņa ir bezcēloņu griba, bet brīvā griba nozīmē, ka tas ir mans lēmums, manis redzēt izdarīta izvēle. Tādā nozīmē, ka tas saistās ar manu pieredzi, nevis citu pieredzi, bet manu pieredzi. Un te es nāku pie tā, kas, manuprāt, ir saiknes starp šo jautājumu un meditāciju. Jo, redziet, tas, ko mēs darām meditācijas brīdī, mēs mācamies paplašināt, ja tā drīkst teikt, savu uztveri un apzināties tieši to, ka mēs esam daļa no viena ļoti determinēta procesa. Kā es esmu to daudzreiz pieminējis, tad, kad cilvēki sāk meditēt, tad biežiem viņi ir ļoti pārsteigti par to, cik autonomi, ja tā drīkst teikt, neatkarīgi no mūsu tādas izjūtas par mūsu brīvību, par mūsu kontroli pār situāciju, cik autonomi darbojas mūsu psihi. Kā tajā rodas domas, kā tajā rodas asociācijas, uzpeld emocijas, atmiņas, priekšstati un tēli. Un es mācos to visu redzēt, un es saprotu, draugi, ka tas izklausās manā galvā ļoti haotiski un neprognozējami tādā pilnīgi varbūtības līmenī, kur vienkārši notiek haotiski notikumi. Es nezinu visus šos cēloņus, bet es redzu, ka tas katliņš man ievārās. Un šis katliņš vārās, ņemot vērā visu to pieredzi, kas man ir bijusi. Bet ko meditācija man dod, viņa man dod šo kopskatu, viņa man dod šo iespēju ieraudzīt savu dzīvi kā šādu procesu. Un tanī brīdī, kad es to ieraugu kā šādu procesu, parādās jautājums, ko man darīt ar to, ko es redzu un piedzīvoju. Manā dzīvē notiek visādas lietas, neatkarīgas no manis. Izrādās, tas notiek ne tikai ārpus manis, tas notiek arī manī. Ko man ar to iesākt? Kādā veidā? Pēc kā vadīties? Un ja jūs dzirdējāt to, ko es teicu, ka šī pasaule ir determinēta, bet vienlaikus neprognozējam, tas nozīmē, ka ja mans mērķis dzīvē ir pieņemt pareizos lēmumus, lai tie novestu pie pareizām sekām, tad es esmu uz ļoti plānu ledus, jo es nevaru sekas nokontrolēt. Paņemiet šo ļoti nopietni. Jūs nezināt, kas ir pareizā izvēle. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs par pareizo izvēli saucam to, kas novedīs pie vajadzīgā rezultāta. Bet mēs nezinām, kas novedīs pie vajadzīgā rezultāta. Mēs varam tikai izdarīt minējumus. Tas ir tāpatās, kā piemēram, kā man kaitina kādreiz,
ka ir, teiksim, cilvēki, muziķi, piemēram, vai mākslinieki, vai nezinu kas, nu, bet man parasti muziķi prātā, kuri ir uzrakstījuši vien muzikas gabalu, vien hītu, kā mēs viņu saucam, vien trāpījumu mērķi, ko visi klausās, un tas ir baigais gabals un tā. Un tad cilvēki viņam jautā, nu kā jūs to dabūjāt gatavu, un tad viņi tur stāsta, kā viņi tur ir to visu darījuši, un kā viņi tur, teiksim, ir mērtiecīgi gājuši un nonākuši līdz šim punktam. Tā ir tieši tas moments, ka īstenībā cilvēkam ir vienkārši trāpījies būt īstajā vietā, un viņam ir sakritušas lietas, un viņš ir izdarījis to, bet viņam ir tāda tendence piedēvēt tajā visā ļoti liela nozīme savai izvēlei, saviem lēmumiem. Tad visi lasa un domā, lūk, Bills Gates palika bagāts tā, vai tur minētais mākslinieks kļūs slavens tādā veidā, es tagad izlasīšu, es arī tāds kļūšu. Bet tas nedarbojas, tāpēc, ka tas ir unikāls gadījums, tas ir vienreizais gadījums, kas notika. Mēs nevaram uzrakstīt recepti, kā taisīt hītus, kā trāpīt mērķi. Kā obligāti garantēt uztaisīt ejošu biznesu. Tāpēc, ka ja kāds var uzrakstīt grāmatu, kā uztaisīt ejošu biznesu, tad visi vadās pēc šīs grāmatas un kā reizi tur ir momentā neiespējami neko nopelnīt, tāpēc, ka visi mēģina tur kaut ko nopelnīt un kur visi mēģina nopelnīt vienā veidā, tur nekas nesanāk. Tas ir tas moments, kad dzīve neprognozējama. Kas var man palīdzēt vadīties? Kas var palīdzēt man pieņemt lēmumus. Un tas meditācijas ceļš mums saka to, ko daži arī filozofi apliecina, ka īstā brīvība rodas tajā mirklī, kad es apzinos, ka man ir tāda, nu, vismaz iluzora, bet varbūt ne tik iluzora, iespēja atrast iekšējus kritērijus, pēc kuriem es šajā pasaulē un dzīvē gribu vadīties. Tā doma ir tāda. Man apziņa ļauj man apzināties lietas. Es varu apzināties, kā lietas fiziski notiek, es varu apzināties, kādas manas emocijas ir. Bet es varu arī apzināties kaut ko, ko es esmu sajūtis, piedzīvojis. Tā ir mana pieredze, tā ir mana dzīve, tā ir mana brīvība. Es esmu piedzīvojis kaut ko kā sev nozīmīgu un sev svarīgu. Un brīvība patiesībā nozīmē tieši to, ka man ir vienmēr iespēja savu pieredzi salīdzināt ar kaut ko, kas ir manas, nu, kā to skaistis, kādreiz sauc manas vērtības, mans priekšstats par to, kā lietām, manuprāt, vajadzētu būt. Un ar to es gribu jums teikt, draugi, ka vienīgais, ko es varu darīt, ir, ka es savā dzīvē tūru savu acu priekšā to, ko es esmu izvēlējies par savas dzīves vadmotīvu. Un es mācos konsekventi visu, kas manā dzīvē notiek, vienkārši salīdzināt vai kā lai pasaka, ieraudzīt kontekstā ar šo manu iekšējo, vēlreiz man nepatīk īstenībā tas vārds, bet nu, es esmu spiests to lietot šoreiz, šo manu iekšējo vērtību sistēmu. Ar šo apziņu vai, nu jā, ar šo izvēli par to, ka es gribu vienmēr, tad, kad es pieņemu lēmumus, savā priekšā redzēt to, kas man ir svarīgs. Izklausos varbūt ļoti abstrakti, bet tā ideja apmēram tāda. Senie kristieši to teica ļoti konkrēti. To ir vēlāk vulgarizējuši daži kristiešu misionāri un teologi sacīdami, ka vienmēr tu var uzdot sev jautājumu, what would Jesus do? Ko Jēzus darītu šajā situācijā? Un es zinu, tas ir baigi vulgāri. Bet tā doma ir tieši tā, ka es redzu visu spektru, bet es koncentrējos uz kaut ko tajā, kas manuprāt ir svarīgs, kas ir tas, kā es gribētu lietas redzēt, ko es uzskatu par pareizi. Un es pieņemu savus lēmumus nevis tāpēc, ka es varētu prognozēt viņu sekas, nevis tāpēc, ka es varētu tādā veidā noteikt, kur es aiziešu, kas notiks ar mani. Bet es pieņemu šos lēmumus tāpēc, ka es šo sistēmu, šo vērtību kopumu, šo tēlu, šo lietu, ko arī es esmu ieraudzījis, es uzskatu par vērtīgu. Un es vēlos dzīvot saskaņā ar šo savu iekšējo pārliecību.
ar to, ka es zināšu vienu lietu, draugi. Lai kas ar mani notiks ārēji, lai kur es nonākšu nākamajā brīdī. Es zinu, ka es pie savām izvēlēm būšu ņēmis vērā to, kas man patiešām iekšēji ir svarīgs. Un tas nozīmē, ka es to atskaites punktu tādā veidā, es to atskaites punktu nolieku iekšpusē. Un tas ir tas veids, kā es iegūstu savu brīvību, kā neviens no malas līdz galam nevar to pat īsti nokontrolēt, jo tas, ko es esmu izvēlējies, es nezinu kā, pieredzes ceļā, nejaušības ceļā, man pilnīgi vienalga, bet tas, ko es esmu izvēlējies par šo savu iekšējo standartu, ja es palieku viņam uzticīgs, tas nozīmē, ka es zinu, kas ar mani notiks tajā iekšējā izpratnē. Lai kādi ārēji notikumi nākt man priekšā, es zinu, ka es būšu rīkojies saskaņā ar to, kas man iekšēji ir svarīgs. Un šo lietu neviens nenosaka manā vietā. Šo lietu neviens man nevar atņemt. Šo lietu neviens nevar atcelt. Ja vien es nepieķeros tām ārējām lietām, es šeit iegūstu ļoti lielu iekšēju skaidrību. Un tāpēc mans ieteikums visu kopsavalkot ir tāds, ka mēs mēģinam saprast, ka šajā pasaulē darbojas likumsakarības, bet tas nenozīmē, ka šī pasaule jau tagad ir bezjēdzīga. Taisno otrādi, šīs likumsakarības rada iespēju šai pasaulē būt, un parādīties tajā visdažādākajām parādībām, tai skaitā man kā atsevišķam cilvēkam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka es mācos uzticēties šam lielajam procesam, to es nekontrolēju. Es nevaru zināt, kas ar mani notiks. Kā mēs esam daudzās lekcijās runājuši, mans vērtējums par to, kas ir labs un kas ir ļauns, ir ļoti mainīgs. Šobrīd ar mani kaut kas notiek, man liekas, tas ir vislielākais ļaunums. Pēc gada izrādās, ka šis lielākais ļaunums bija tieši vienīgā iespēja, kā vispār kaut kas manā dzīvē varēja tālāk turpināties. Cilvēks, nezinu, stāstīja man nesen gadījumu, tur, piemēram, nonāk kaut kādā situācijā uz ielas, tur viņu piekauj, rezultātā viņš nonāk slimnīcā, tur viņu tiek izmeklēts, beigās atklāja audzēju. Izoperē to un viņam saka, Klau, ja tu to nebūtu atklājis tik saulaicīgi, mēs īstenībā neko tev nevarētu palīdzēt. Tas cilvēks ir dzīves šobrīd. Ir ļoti sarežģīti, ja mēs skatāmies uz āriem notikumiem, pateikt, kas ir labs un kas ir ļauns. Bet tas, ko mēs varam darīt, ir mēs varam apzināties, ka mums ir šī iekšējā brīvība, ko mēs turam savu acu priekšā. Kas ir tas full mind, kas ir tā mindfulness, kas ir tas atskaites punkts, ko mēs gribam turēt savu priekšā. Un tad ir tā, es iesaku jums, ka dzīvi neuztvert kā gatavu ceļu, bet vienlaikus viņai uzticēties. Mācīties saprast, ka šis lielais process ir noslēpums mums un visiem. Mēs nezinām, kas notiks, un tieši tāpēc mums ir vērts dzīvot, mums ir vērts izdarīt mūsu izvēles. Bet tad, kad mēs izdarām savas izvēles, tad koncentrēsimies nevis uz to, ka mēs ārēji kontrolēsim pasauli, jo tad mēs būsim mandrāžā, nemitīgi uztraucoties par to, vai mūsu kontrola īstenojas un vai mums izdodas sasniegt to, ko mēs gribam. Bet skatīsimies uz šo iekšējo vērtību sistēmu. Meditācijas laikā es mācos saprast, ka lielais kuģis peld. Viņš, manuprāt, ir ļoti determinēts un reizē ļoti mīklains, nesaprotams. Tas ir tā kā tāds skaņdarbs, kas sastāv no 7 dažādām notīm, bet viņa kopējais skanējums vēl tikai kļūst pamazām redzams un jūtams. Šī pasaule plūst. Ko es tajā varu darīt? Kas tad ir tā mana izvēle? Mana izvēle ir, ko es izvēlos par savu atskaites punktu. Un iepretī tam es dzīvoju, un iepretī tam es vērtēju, vai es izdarīju lietas pareizi vai nē. Varbūt es nonākšu uz brīdi ļoti tumšā ielējā, bet es zināšu, ka es šajā tumšajā ielējā esmu nonācis tāpēc, ka es esmu sekojis savam labajam ganam. Un tad es zināšu, ka es esmu darījis to pareizi. Un es iemantošu iekšējo mieru. Un būšu mazliet līdzīgs mazliet tam manis pieminētajiem kalvinistam, ja, kurš ir pārliecināts par to, ko viņš dara. Savukārt, ja es pazaudēju iekšējo atskaites punktu, tad es esmu vienkārši vienā procesā, determinētā vai haotiskā,
abos gadījumos man nekontrolējamā procesā. Bet arī mana iekšējā izvēle ir tikpat haotiska, un beigu beigās man nav neviena atskaites punkta. Tāpēc man liekas, ka es gribēju par šo mazliet parunāt, lai mudinātu jūs lasīt un domāt par šiem jautājumiem vēl vairāk. Bet vismaz man, es nezinu, kā jūs sajūt, bet tik reizi, kad es meditācijā esmu, šie jautājumi kaut kur manī peld. Proti, ka es saprotu, ka es vēroju vienu procesu, kas ir lielāks par mani, un es saprotu, ka es esmu daļa no viņa. Un vienlaikus es to vēroju. Un tieši tāpēc, ka es to vēroju, man ir iespēja ņemt vērā, kā arī šis latviešu valodas vārds saka, to, kas man liekas svarīgs. Un es uzskatu, ka tas ir vienīgais veids, kā es savu brīvību varu realizēt. Par spīti varbūt tam, ko šī determinētā sistēma no manas gaida. Es apņemos nākamreiz būt vienkāršāks, jā, nu tā mazliet nemocīt jūs ar augstām lietām. Parunāsim par kaut ko jauku, bet šovakar šeit lieku punktu, varbūt ir kādi jautājumi akūti. Droši. Es teiktu, ka tās droši vien vispirms ir abas divas lietas. Proti, mums nekas netraucē diezgan labi prognozēt lietas, bet pavisam noteikti ir taisnība arī tajā, ka mēs izteikdami paredzējumus iejaucamies sistēmā. Un, piemēram, tas ir ļoti izplatīti arī tad, kad cilvēki nezin, ko darīt, nevar izdarīt izvēles, un lūk, viņi neatskaitās iepatikt savai iekšējai sistēmai, bet viņi grib izdarīt pareizās izvēles tādā ziņā, ka tas nodrošinās viņiem labklājību, būs īstais vīrs, īstā sieva, īstais darbs un tā tālāk tā projām. Tad, ko viņi dar, viņi aiziet pie kāda astrologa, kurš saka, aha, es visu redzu. Un es zinu, kādas ir pareizās atbildes, un tas ļoti palīdz, tāpēc, ka ir viens, kurš pasaka, kā tev ir jādara. Un ļoti bieži tur ir taisnība, ka īstenībā tas nostrādā pa daļai tieši tāpēc, ka tas ir prognozēts. Un manas prāts uzreiz tieši šīs lietas redz, tieši tam pievērš uzmanību. Ja? Kaut kas ļoti labi, nu es tagad labā, kaut kas ļoti labs ar jums rītā notiks, un nu, es tāds pozitīvs esmu. Ja? Un rezultātā jūs rītā domāsiet, tiešām mācītājs teica, jā. Bet no otras puses katrā dienā notiek kaut kas labs un kaut kas netik labs, un ja es būtu teicis, ka kaut kas slikts notiks, tad jūs arī to varētu atrast. Tātad tie ir kaut kādā ziņā programmatoriski momenti. Bet es tieši šī iemesla dēļ daudz kam neticu. Tāpēc, ka šī pasaule ir superkomplicēta, superkomplicēta. Tur ir tā brīvība, tur ir tā... Tas interesantums, kā Dievs viņu ir radījis. Viņi ir tik nenormāli komplicēti, ka vienīgais veids vēlreiz atkārtošu, kā zināt, ar ko beigsies mūsu dzīve, ir vienkārši viņu nodzīvot. Nu, nav variantu. Mums vienkārši viņu jānodzīvo. Tikai tādu mēs zināsim, kas no tā notiks. Un tas ir baigi interesanti. Un tajā mēs atrodam sevi un mēs atrodam savu vietu. Un līdz ar to es nedomāju, ka ir kaut kāda iespēja kādam redzēt to, kas notiks nākotnē tādā ļoti striktā veidā. Tāpēc, ka tas nozīmē, ka šī pasaule jau vienu reizi ir nodzīvojusi visu savu ciklu. Un tad gan ir jautājums, kā mēs skatāmies uz realitāti. Ja? Es domāju, ka tas, ko cilvēki var darīt, viņi var norādīt uz zināmiem cikliem, viņi var norādīt uz zināmām lietām. Pie tam manas pieminēta astroloģija vispār ir interesanta lieta, jo, zināt, nu, ja nu ir kaut kas determinēts, tad tās ir zvaigznes. Tādā nozīmē, ka tas ir vienkārši liels pulkstenis. Tad es tev varētu pateikt, ka vienkārši pēc pulksteņa es varu prognozēt to, kas notiks pasaulē. Nu, tas ir labs jautājums, kā tas ir iespējams vai nav iespējams. Tas, ko mēs darām, ir, mēs prognozējam un vienlaikus mēs ietekmējam. Abas divas šīs lietas ir kopā un vārdam ir milzīga nozīme, jā, jo mēs viņu dzirdam, viņš mūs veido, viņš mūs ietekmē, kā mēs redzam lietas, kādas izvēles mēs varbūt pat izdarām un tam līdzīgi. Tāpēc esiet tiešām ļoti uzmanīgi. Prognozes, jā, kā jūs pareizi sakat, prognozes šad tad ir modeļi, šad tad tie ir. Tās ir pašpiepildām pravietojumi, kas piepildās tieši tāpēc, ka viņi ir izteikti. Tā ir?
Jūs sakat, ka tad tas nozīmē, ka jāpaļaujas uz iekšējām sajūtām, ne tik daudz uz prātu. Es tā gluži pat varbūt arī neteiktu, jo es sacītu, ka prāts ir vajadzīgs, lai es saprastu, kā es gribu savu dzīvi modelēt, iepretī, kam es gribu viņu modelēt. Un man varētu būt pilnīgi noteikti sajūta, ka, piemēram, sajūta man ir tāda, ka mans kolēģis man ir apvainojis, un man vajadzētu viņam tagad pateikt visu, ko es par viņu domāju. Bet tanī brīdī es varētu saprast, ka tas nav līdz galam tas modelis, pēc kā es gribētu dzīvot. Un es saprotu, ka man jāņem vērā vēl kaut kas. Un es dabūju brīvību tieši caur to, ka es pamanu savas emocijas, bet es pamanu arī to, ka manas emocijas nav viss. Un līdz ar šīm manām emocijām ir arī tas, ko es gribu paturēt prātā. Un tādā ziņā meditācija ir ļoti interesants, palīdzošs, manuprāt, paņēmiens vai disciplīna, kas var man palīdzēt nepazaudēt no redzesloka to, kas ir mans atskaites punkts. Bet tas, ko gan nevajadzētu darīt, ir, manuprāt, nevajadzētu iedomāties, ka es varu ar prātu visu izkalkulēt un tagad tādā veidā pieņemt pareizo lēmumu, ka es tagad zināšu visu, kā viss notiks. Un man nevajadzētu arī iedomāties pretēju situāciju, ka ir pilnīgi vienalga, ko es darīšu. Viss vienalga notiks tā kaut kā, kā iepriekš tas ir rakstīts. Jā, viss notiks tā, kā tam ir jānotiek. Bet mana iekšējā situācija būs ļoti dažāda. Vai es būšu pieņēmis lēmumus, kas ir saskaņā ar mani, un kas ļauj man justies iekšēji komfortabli un konsekventi, pat tad, ja ārēji man notiek dažādas lietas, vai es būšu pieņēmis lēmumu, kas man liks arī iekšēji pārdzīvot to, ka es gribēju visu baigi gudri, bet rezultāts ir pavisam briesmīgs. Ja? Un man nav vairs ne iekšējas harmonijas, nedz arī es esmu sasniedzis tos ārējos mērķus, ko es gribēju sasniegt. Tāpēc es domāju, ka prāts nav jāpretstata sirdī. Tā ir tāda kopēja lieta. Bet dažos gadījumos, jā, nu, dažos gadījumos, es, piemēram, varētu sacīt tā, mans prāts saka tā, ka pazemot otru cilvēku un teiksim, uztaisīt gājienu un paņemt kaut ko no viņa, šobrīd ir laba izdevība, es to varu izdarīt, vai ne? Mans prāts saka, ka tur nekādas īpašas sekas nebūs, vai ne? Un es varu to izdarīt. Un tanī brīdī varbūt manai sirdī ir jāsignalizē, jā, bet kau. Bet tas, ka to var izdarīt, nenozīmē, ka tev tas ir jādara. Un kas būs atskaites punkts? Atskaites punkts nebūs tas, ka es varēšu prognozēt, kas notiks tālāk, bet atskaites punkts ir šis iekšējais skatījums uz to, kas es esmu un kas es gribu būt. Jā. Mhm. Ko jūs saprotat ar to, ka Dievs zina, kur mēs nonāksim? Tā jūs domājat, ka viņš jau zina, kur jūs nonāksiet. Tādā nozīmē, ka tas ir... Ok. Jā. Jā. Jūs tā labi to raksturot. Es sacītu tā jums vēlreiz, ka ja es drīkstu atgriezties mazliet pie senas sarunas par to, kā mēs vispār saprotam, kas ir Dievs. Ja mēs viņu iedomājamies kā kaut kādu vīriņu, kas sēž iepretī lielai pasaulē un izmisīgi vai mazāk izmisīgi viņu mēģina menedžēt, un, teiksim, visu laiku atcelt kaut kādus savus pašus principus un likumus un no ārpuses viņā iejaukties,
tad tā ir viena lieta. Sacīt, ka Dievs ir kaut kur, nozīmē vienlaikus implicīti pateikt, ka viņš nav šeit. Sacīt, ka viņš iejaucās, nozīmē, ka lielākajā daļā gadījuma viņš neiejaucās. Un tas ir liels jautājums, ko tad mēs saprotam ar viņu visvarenību. Kā likums, tie cilvēki, kas runā par Dievu visvarenību, atstāja milzīgus tukšumus, uzskatīdami, ka lūk, viņš var iejaukties jebkurā brīdī. Bet kas tad tā par visvarenību? Visvarenība nozīmē, ka viss notiek tā, kā viņš grib, nevis, ka viņš iejaucās kaut kā no malas. Un tāpēc jau Augustīns un viss cits sacīja, ka īstenībā Dievs nav tik dumšs, ka viņam vajadzētu nepārtraukt atcelt savus likumus. Viņam pietika uztaisīt pasauli tādu, kādu viņš grib, un savā ziņā viss, kas šajā pasaulē notiek, ir saskaņā ar viņa gribu. Tāpēc, ka viņš to pasauli tādu radīs. Un, piemēram, viena no viņa gribām ir tāda, ja mēs daram muļķības, tad mēs saņemam rezultātus. Tā ir viņa griba. Tas ir tas, ko viņš ir paredzējis, nu, ja jūs tā gribat par Dievu runāt. Bet es uzskatīju tas, ko es tomēr gribēju pateikt, ir, ka es domāju, ka Dievs ļauj mums dzīvot šo pasauli, šo dzīvi, un viņš mums ir devis ļoti komplicētu iekšēju pasauli, ļoti daudzslāņainu iekšēju pasauli. Viņš mums ir devis iespēju izvēlēties, kas būs tie punkti, uz kuriem mēs skatīsimies, un cik daudz mēs gribēsim uz viņiem skatīties, un cik daudz mēs gribēsim no viņiem mācīties. Tā ir savā ziņā mūsu izvēle. Un tas ir tas, kas mūs veido kā cilvēkus. Un tas, ko es saprotu no Bībeles, ir, ka Dievam ir tiešām maz svarīgi tas, ko mēs ārēji izdarām. Nu, tāksim, pieņemsim tā, nu, tas, vai es būšu veiksmīgs biznesmenis vai nebūšu veiksmīgs biznesmenis, tā ir mazliet vienlēt. Bet tas, kas ir tas interesantais jautājums priekš Dieva ir, nu, ja tā drīkst jautāt, tad pie šīs realitātes ir, par kādu būtni tad es izveidošos tā rezultātā. Tas, ko es tur varu izdarīt, varbūt es daru visu pareizi un tur viss tiek slāpēts un tā tālāk. Bet jautājums ir, kas ir man iekšējā atskaites punkti. Jo tas, kas Dievu interesē, ir, ka mēs katrs kļūstam par to, kas mēs gribam būt un kas mēs esam. Un šādā nozīmē es tomēr domāju, ka jā, viņš... Ok, mēs varam spekulēt, ka, ja Dievs ir Dievs, tad viņš visu zina, bet tā viņa zināšana ir tieši tas, ko viņš tagad dara. Viņš tagad pašlaik noskaidro, kas mēs esam. Padomājiet par to, tas tāda bišķiņa tāda galvas lauzīšana, bet tā ir tā doma. Nu, kā viņš var zināt, jūs vienkārši sešu, nu, kā viņš var zināt, kas no jums vai no manis iznāks? Nu, kā viņš var zināt? Nu, kā viņš var zināt to? Nu, viņš var iztaisīt mūsu gatavs, bet viņš var arī palaist šo sistēmu. Viņš saka, ka iztaisīsim tādu cilvēku, un tad mēs skatīsimies, kas no viņa sanāk. Un šī pasaule, iespējams, ir viņa sapnis, viņa doma par to, kā viņš grib mūs redzēt. Un tad, kad mēs būsim noformējušies, tad mēs zināsim, kas mēs esam. Ar to visu es gribu jums teikt, ka jums ir viss pamats paļauties uz to, ka tie likumi, pēc kuriem šī pasaule darbojas, ir gudri likumi. Un ja jūs dzīvosiet saskaņā ar to, kas ir Dievs pats, ar to, kā viņš šo pasauli redz, tad jums nav ne mazākā pamata domāt, ka jūsu dzīvē notiks kaut kas absolūti nenovēršami, briesmīgi, viennozīmīgi slikts, kā rezultātā tas viss būs bijis bezjēdzīgi. Bet tas, ko jūs varat zināt, ir, nu, tas ir atgriežoties pie salīdzinājuma ar metamiem kauliņiem. Mēs nezinām, kurš cipars uzkritīs, bet mēs zinām, ka kāds no cipariem uzkritīs. Tātad no vienas puses šī sistēma ir absolūti atvērta, no otras puses absolūti determinēta. Un tas nozīmē, ka, piemēram, Dievs ļoti labi zina, kādas situācijas var notikt un viņa likumi, katrai no šiem situācijām dod risinājumu. Tas ir, ko cilvēki ir piedzīvojuši, ka katra nelaime nes sev līdzi viņas otru pusi, un katra laime nes sev līdzi arī viņas otru pusi. Teiksim, austrumos to pazīst kā šo principu, vai ne, ka viss ir līdzsvarā. Un es domāju, daudzjādā ziņā tā arī ir. Šajā pasaulē Dievs visu ir gudri iekārtojis. Un tāpēc es jūs aicinu savu dzīvi likt mierā, ļaut jūsu dzīvei notikt un rūpēties par to vienīgo, par ko mēs varam rūpēties. Par to, kā mēs tajā visā veidojamies kā cilvēki. Un ticiet man, ja jūs būsit konsekventi bijusi uzticīgi sev, jūs būsit apmierināti ar savu dzīvi. Jo tajā dzīvē nenotiks nekas tāds ārpus konteksta. Tas viss tur būs,
bet jūs būsiet atradusi savu iekšējo viengabalainību, savu iekšējo mieru. Un tas ir, manuprāt, tā augstākā vērtība, ko mēs varam kā cilvēki vēlēties sasniegt. Labi, draugi, plašs temats, mazliet jāpaklusē arī par šo tematu.